Sveiciens visiem skatītājiem un tiem, kas ne tikai ēd no šķīvīšiem, bet arī to smētā. Šodien mēs esam sagatavojuši jums jauna formāta video. Sveiki visiem! Tātad mēs salīdzināsim pēc Latvijas Discgolfa federācijas reitinga Latvijas top 15 MPO, jeb kā to sauc vīriešu grupa, šo spēlētāju spēku un prasmes. Un pēc mūsu ieskatiem sarindosim mūsu izveidotajā tierlistā, jeb kā mēs to esam nosaukuši, līmeņa rādīt. Pirms mēs sākam, vēlamies pateikt, ka apšot discgolfa veidotāji izsaka savu personīgo viedokli. Tāpēc, ja kāds ir ievietots ne tajā tierā, kurā viņš uzskata, ka viņam tur būtu jābūt, tad piedodiet, bet tās ir tikai mūsu domas. Jā, un ar to mēs varētu uzreiz arī sākt. Jā. Un pirmais spēlētājs, kas mums ir ierindots alfabetiskajā kārtībā, ir Aigars Ansāns. Tātad, ko tu vari pateikt par Aigaru? Aigars noteikti ir viens no top Latvijas spēlētājiem. Viņam gan ir ļoti laba distance un precizitāte, gan forehandam. Noteikti, ka Latvijā labākais forehands, vai vismaz top 3 forehands. Jā, man liekas, viņam arī ir augstākais PDG ratings. Jā, varētu būt tā. Un viņš, protams, jau ir top spēlētājs jau ilgu laiku, un viņam arī ļoti daudz uzvaras un titulu. Es arī paskatījos nedaudz tā kā iepriekšējās sacensībās, kā iepriekšējās sezonās viņam ir gājis, un tad viņš ir 19. gadā Latvijas čempionātā 2. vieta, 17. gadā kopvērtējumā kausā ir bijusi 1. vieta, 18. gadā 4. Pēc tam 19. gadā 1. vieta atkal kopvērtējumā, un 20. gadā viņš palika 2. vietā. Jā, tad pretendents katru gadu. Un personīgi spēlēt ar viņu vienmēr var redzēt, ka klasi augstāki cilvēki spēlē. Jā. Es nevaru nekur citur viņu ierindot, ka tikai monstrs. Es piekrītu, viņš noteikti ir viens no monstrālākajiem spēlētājiem Latvijā. Turpināsim, un šeit ir Armands. Jā, viens no... Par Armandu nezinu, nav ko īpaši daudz teikt, jo nav sanācis tā kā kopā spēlēt. Man liekas, pāris reizes varbūt ir sanācis kādu vienu raundu iet kopā. Vienīgais, ko es tā kā kāds man priekšstats ir un manas domas pa viņu ir, ka viņam noteikti ir top līmeņa distance un jauda. Viņš met diezgan spēcīgi un tā kā distance pietiek. Nezinu, varbūt dažās vietās vienkārši pietrūk kaut kas. Un arī tas, ka viņš ļoti labi spēlē savā mājas laukumā. Tādas man asociācijas ir. Staru laukumā viņš noteikti ir parasti pretendents tā kā uzvarai, jo bieži tur trenējās. Jā, es tev pilnīgi piekrītu. Un pats es esmu spēlējis arī kopā ar Armandu. Un jā, ļoti, ļoti labs spēlētājs. Protams, nav pagaidām vismaz tāda pašā līmenī kā Aigars vai arī tur zvēra kategorija, bet man liekas, ja cilvēks turpinās trenēties, jo viss viņam ir, jā. Un viņš varētu kļūt par vienu no tādiem spēlētājiem, kas... Es domāju, ka arī viņš ir diezgan vēl jauns. Jā, viņam ir kur augt. Noteikti. Es domāju, ka vismaz es domāju, ka varētu ielikt mīnus papēžiem, jo tas ir reāli tas cilvēks, kurš varētu vienā brīdī izaugt un kļūt par konkurentu visiem top spēlētājiem. Jā, es tev piekrītu. Tālāk mūsu sarakstā ir Edgars Saulīts. Edgars noteikti ir daudzpusīgs spēlētājs. Kaut vai tikai tas, ka dēļ pleca traumas viņš iemācījās tā kā mest ar savu nedominanto roku. Offhand. Kreiso. Jā. Tā kā, tas jau ir ļoti labs skills. Arī dažās situācijās var ļoti labi izglābt. Es nezinu, tur tiešām ir jābūt ļoti, vai talantīgam, vai tā kā jāiegulda ļoti daudz darbs. Vienkārši zinot, cik mana kreisā roka nedominantā ir slikta, tad visu cieņu Edgaram, ka viņš tā kā, kamēr saudzēja savu labo plecu, tikmēr izmantoja kreiso roku, ja iemācījās mest un arī pietiekami spēcīgs. Cik es saprotu, viņš ir basketbolu spēlē, jā? Iespējams, es tā īsti nezinu par citām kaut kas ir līdzīgs starp basketbolu un disku golfu, ja, ka jātrap grozā.
Varbūt nu, viņam noteikti ļoti labi sanāk tie outside cirkli. Tas vispār labi puto cilvēks. Un bija pretendents arī Latvijas čempionātu. Viņš iepriekšējos gadus viņam tik labi nav gājis, bet viņš arī, piemēram, šogad Latvijas kausā 4. vietā palika kopvērtējumā. Latvijas čempionātā 2. vieta. Tā kā, es domāju, ja viņam nebūtu šī pleca trauma, kas viņam tā kā liedza varbūt trenēt to savu dominanto roku un tādā veidā viņš noteikti būtu top 3 Latvijas spēlētājs. Es vismaz tā domāju, jo viņš pietiekam labi. Viņam vēl vienu sezonu, man liekas, šo sezonu jāpierāda, cik viņš ir monstrāls, bet es domāju, viņš pagaidām vēl ir zvērs. Jā, viņš noteikti ir zvērs, jo forīts, backhand, viss ir putošana nenormāls. Jā, ierindosim viņu tā kā zvēru. Mums tieši ideāli sarindojas pagaidām cilvēki iet. Kaut kas sakritē, bet nāk nākamais Gunārs. Gunārs ir pieredzes bagātākais spēlētājs, viņš ir daudzās izlasēs Latvijas piedalījies un pārstāvējis Latviju. Jā, man liekas, Eiropā viņu vairāk pazīst. Ja prasa latviešu spēlētājs, kādus jūs zināt, tad gan jau, ka viss teiks, ka Gunārs. Viņš spēlēs ar visiem top Eiropas spēlētājiem. Jā, Eigars arī tāpat piedalās arī ārzemēs sacensībās, bet viņš nav izlases sastāvā bijis. Un tā, Gunārs ir Latvijas čempions daudzkārtējs. Sanāk, tā kā viss titulētākais Latvijas spēlētājs pagaidām. Droši vien, jā, tā sanāk. Arī tāpat ir ieguldījis daudz laika, tā kā discgolfa attīstībai strādājot gan federācijas valdē, gan arī viņš ir... Manuprāt, viņš nav tikai monstrs laukumā, bet arī ārpus tā, jā. Jā, viņš ļoti daudz ir discgolfam devis. Un arī mani viņš mācīja tā kā putot, kā mest. To es tā kā nevaru aizmirst. Jā. To man viņš mācīja Meža parkā vecajā laukumā. Tā kā bija jauniem spēlētājiem, viņi noteikti. Ko es saņēmu, ir pienākt tuvāk pie groza. Tā bija pamāca. Neputot no tāluma. Paldies, Gunār. Noteikti monstrs, jā. Domāju, ka viņš liekam viņu monstrs. Ir monstrs. Noteikti ar Aigaru rivals sāncenšas. Jā. So, noteikti, ka viņi vienā rindā var likt. Tā. Ko nākamais ir Ingus Kulovs. Es īstenībā daudz nezinu par Ingus. Es arī iepriekš tā kā īsti nezināju. Vienīgais, tas, ka viņš jau, man liekas, kādu labu laiku jau spēlē. Noteikti, ka viņam ir arī daudz pieredze. Protams, es domāju, ka viņš tā kā vairāk pazīstams ērgļu pusē, lai gan viņš ir spēlējis daudzos Latvijas laukumos un sacensībās. Jo man sākumā likās, ka viņš ir tā kā tālsu pusē, jā? Bet laikam es nepareizi zināju. Nē, viņš tā kā ērgļu pusē un brakus atkat. Es domāju, ka viņš ir, ka viņš ir tā kā ērgļu puses smagsvers. Galvenais ērglis. Bet cik gadi cilvēkam? Kā tagad viņš izskatās kopvērtējumu pret cilvēku? Cik iepriekš viņš ir spēlējis? Viņš visu laiku ir spēlējis MPO grupā. Bet man liekas, ka viņam iespējams drīz pēc kādiem pāris gadiem vai varbūt nākamgad, nezinu īsti, bet viņš noteikti sāks spēlēt MP40 grupā. Un tad tajā grupā noteikti viņš uzstādīs augstus rezultātus, jo tāpat viņš arī MPO grupā bieži vien ir atrodas tā kā labās pozīcijās vai vismaz, tā kā šeit izskatās pirmais kandidāts mūsu vieniem tam kategorijām, kas ir vecā skolā. Es piekrītu, viņš noteikti ļoti labi spēlē un tad ne jau tāpēc, ka slikti spēlē vai kur, bet vienkārši tas, ka viņš jau ilgi spēlē. Jā, ir visi metieni iemācīti un izpildā, bet bišķiņi atpaliek gan jau kā varbūt vairāk, es neteiktu talantīgiem, jo talants šitajā sportā dažreiz izpaužas. Jaunākiem. Ar jaunākiem, kamēr ķermenis atļauj stiprāk izmest disku, tātad ieliksim vecā skolā. Tā, mums ir Jānis Dombrovskis. Viens no ļoti daudzpusīgs Latvijas spēlētājiem cilvēks. Un arī talantīgākajiem noteikti. Ne tikai diska golfā, arī citos sporta veidos. Visos iespējamos. Noteikti viņa prasmes ir pietiekami labas, lai tā kā būtu pie zvēriem vai kur, bet vienmēr kaut kas tā kā pietrūks, nav viņam tā kā
to tik daudz uzvaru, vai nav viņš tā kā pašā tā kā virsotnē. Jābūt konsistent, kā saka, jā. Bet katrās sacensībās tu nevari atmest viņu, jā, tu vienmēr rēķinas, ka Janka beigās tur izšaus, vai te izskatās pirmais kandidāts mums diezgan labi, jā, tas ierindojas, bet man liekas, ka viņš ir tāds riktīgs melnais zirdziņš, jo katrās sacensībās tu baidies, ka Janka tur sametīs eisus katrā grozā. Jā, ar to viņš ir tieši slavens. Jā, ar saviem eisiem. Ace chaser, jā. Jā, un ja vajag viņš arī, ja tiešām tā kā kārtīgi koncentrējās un, ja grib, tad viņš arī var uzstādīt, varbūt ne trases rekords, bet, tiešām ļoti labu rezultātu parādīt. Un, Jā, piekritu. Davai virzamies uz priekšu, un mums ir Jānis Cemzāle. Arī topošais MP40 grupas spēlētājs brīz, tāpat kā Ingus. Jānis noteikti pazīstams ar savu lielisko putošanu. Jo, cik dzirdēja cilvēks trenēs 2 stundas vismaz mājās ar outsidiem. Ir uzvarējis ļoti daudz. Jā, Rieksta kalnā ir redzēts. Labākajiem putotājiem ir balvā alus laikam pudā. Jā. Un viņš katru reizi, man liekas, tur viņa rokās. Varbūt kāds ir kādreiz atņēmis, bet Jā, man liekas, es redzēju pāris gadījumus, bet tas ir ļoti reti. Tā arī labs backhands. Jā, ir satrunējies. Kamēr viņš vēl nav MP40 grupā, es domāju, ka viņš ir melnais zirdziņš. Ja viņš noteikti var tā kā arī nospēlēt labus raundus. Es domāju, ja tev iet outside circle, raundā. Jā, protams, ka tu vari nemest tik tālu un vienkārši mest konvertē un viss. Nevajag izpildīt super ideālus metienus, nav jāparko groza. Tas ir ļoti labs ierocis. Vienmēr tā kā ierindosim viņu, es tev pilnīgi piekritu. Melnais zirdziņš. Tālāk. Lauris Karlušas. Lauris viens no Latvijas top spēlētājiem noteikti, vismaz distances ziņā, jo met ļoti tālu gan backhand, gan forīt ļoti tālu met. Augstu rezultātu uzstādīšanai vai tā kā klaču uzvarām tādām, tad viņam mazliet, man liekas, pietrūkst mentālās spēle. Vienmēr tā kā pašās beigās, jā. Jā, tā kā izslīd uzvara, viņš tā kā nevar. Viņam nav tā killer instinkta, kāds, piemēram, varbūt ir Aigaram. Vai Gunāram. Citam spēlētājam. Vai Gunāram, jā, Gunārs tiešām arī ļoti labi pēdējais. Tā kā ja vajag dabūt noteikti rezultātu, tad viņš arī to var dabūt. Tur, piemēram, pēdējie kaut kādi grozi, un viņam vajag tur no 3 2 birdīs dabūt, tad viņš, var to, bet, Laurim nav tāda killer instinkta, varbūt pagaidām, bet pietiekam jauns vēl ir, noteikti, ka viņš vēl parādīs nākotnē. Tad kur var viņu? Es domāju, līdz monstram viņam vēl ir laiciņš, bet bišķi zemāk. Tad zvērs. Tālāk mums ir Nauris. Nauris, tāpat kā Armands, tieši tādas pašas man domas tā kā par Armandu, tāpat arī par Nauri, jo neesmu tā kā ļoti daudz raundus kopā spēlējis, bet tas, ko zinu, ka ir tiešām arī ļoti jaudīgs spēlētājs, ļoti tālu metu. Jā, es tikai esmu pārsvarā dzirdējis par backhandu, kas ir sanāks, es nevarētu pateikt, kā viņam ir tur putošana vai... Bet es domāju, ka pietiek arī ar viņa backhandu jaudīgā, lai tā kā. Un arī, protams, savā mājas laukumā vienmēr uzstāda labus rezultātus. Latvijas čempionātā, man liekas, arī bija diezgan augstā vietā. Bet, arī nav vēl tā kā top spēlētājs, bet es domāju, vēl pietiekami jauns ir. Es domāju, ka liktu viņu minus papēžiem, pat kā Armandu. Noteikti, ka viņi abi divi patrenēsies. Tālāk ir Pavels Brokāns. Ko tu izstāstīji? Es jau zinu par viņu. Savu āčenemi. Ar Pavelu mēs spēlējam. Dubultnieku. Jā. Mums dažreiz jauc, jo mēs esam tik līdzīgi, viņam ar brīlis man nav. Jā, Pavels, labs spēlētājs. Jā, jau tagad mēs tā kā patrenējamies. Viņš var ļoti labs. Viņš ir tāds tā kā Jank, kurš var izšaut. Ļoti labus raundus vienmēr. Ļoti daudz iemet arī outside circle pats. Viņam ļoti labs ir. Jā, ļoti labs spin pats. Un diezgan consistent.
Tāpēc tie rezultāti arī dažreiz nāk. Jo viņš var uzstādīt tos rekordus, kurus es parasti neuzstādu. Un labs forehands cilvēkam. Forehand dominants spēlētājs. Jā. Mums atšķirībā ar Igauniju nav tik daudz forehand dominants spēlētāju. Cik es zinu, pēdējiem, ko es esmu spēlējis kopā ir tas Helvis Gegermanas karumu, kurš arī ir pilnīgi forehand spēlētājs. Bet Pāvils arī tagad mācās ļoti daudz backhand. Bet viņa dažreiz ir jāuzmanās. Ja ir kaut kādas līgas, vienu raundu sacensības, Pāvils noteikti ir tā kā melnais zirdziņš, kurš var izšāt ļoti labu raundu. Bet divas raundus dažreiz, vismaz kā mēs iepriekš redzējām, ir tā inconsistent diezgan. Šeit es ieliku melnajā zirdziņā viņu pagaidām. Ja viņš satrenēsies consistently backhandu, tur būs ļoti bīstams spēlētājs. Jo forehands jau viņam ir pietiekami labs. Kaut kāds nepazīstams cilvēks. Kaut kur redzēts, bet es nevaru saprast, kas tas par cilvēku. Esi tu? Es domāju, tas man viņas brālis. Tas esi tu. Ok. Ko tu vari pateikt par Pāvilu? Daudz spēlēts tāpat kopā. Sākot jau no seniem laikiem. Es domāju, tā kā labā dienā, ja tev izdodās gan puts, gan... Jā, trāpūt 4-metrīgos putus. Jā, ja neizspļauj ārā, tad noteikti, ka varētu arī labiem spēlētājiem tā kā pacīnīties. 4 metri puti garām. Bet, paldies tev par labiem vārdiem, bet kur tu man ierindot? Es domāju, ka tu varētu būt melnais zirdziņš, jo es tādās sacensībās, kur varbūt nav tā kā top spēlētāji, man liekas, tu bieži vien esi brīniekos visu laiku, konstanti, man liekas, 2. vieta, 1. vieta. Forever second place. Es nezinu, man liekas, ka... Jā, labi, liekam man melnais zirdziņš. Vai mīnus papēžiem. Cik tu taisies trenēties daudz? Nē, es trenējos tikai kā aiziet līdz leduskapim. Skaidrs, tad tu esi melnais zirdziņš. Jā, labi. Tālāk mums ir Rudžons, jeb Rudolfs Jānis Osārs. Viens no labākajiem Latvijas spēlētājiem. Vai labākais Latvijas spēlētājs, vismaz pēc iepriekšējās sezonas. Izcīnījis visu, kas vien iespējams ir. Jā, savu uztaisīja Grand Slam. Jā. Pilnīgi. Latvijas čempionāta uzvarētājs, gan arī kopvērtējumā. Šeit daudz nav ko teikt, visi zina Rudolfu. Ja tu nesi dzirdējis par Rudolfu, ko tu dari? Jā, noteikti jaudīgs backhands. Tā kā te var pat netērēt laiku, un te ir skaidrs, ka cilvēks ir monstrs, un viņam vēl ir priekšā viss, viņš diezgan jauns. Ļoti daudz gadi. Jā, varētu. Var sastādīt tur Makbetam konkurence varbūt. Tad, kad atļaus spēlēt mums. Jā. Tālāk mums ir Sergejs Volkovs. Sergejs jau droši vien arī ilgu laiku spēlē, pieredzes bagāts spēlētājs. Viņi kopā ar Aigaru un Gunāru, man liekas, Rīga Eagles klubā spēlē jau ilgu laiku, sen. Tur arī frisbee jau... viņam visiem laikam ir tā kā frisbee backgrounds. Tā kā metājs Čivišus jau daudz gadus, vairāk nekā Rudolfam gadu viņu. Man liekas, viņš arī tuvojās tā kā MP40 grupai. Jā, un pēdējā laikā nebija daudz skaļu nekādu uzvaru vai vismaz tā kā top 5. Jo ir daudz jaunu spēlētāju ir nākuši klātī. Bet vismaz consistency viņam ir kaut kāda, kas viņam neļauj izkrist ārā, piemēram, top 15, ko mēs tagad skatāmies. Jā, top 15. Bet reitinga Latvijas tad jau, tad viņš spēlē pietiekami labi. Jā, bet es domāju, viņu var mierīgi ierindot blakus Ingusam. Jā, noteikti viņš ir no iepriekšējās tā kā discgolfa, paudzes, ja tā var teikt. Ok, tālāk mums ir Toms Vācietis. Šeit nav skaidrs, ka viņš ir ticis šitajā sarakstā, man liekas, te nav ko runāt par cilvēku tur. Pilnīgi. Nekas. Nē, Saik. Nē, joks, protams, Toms ir ļoti labs spēlētājs. Viens no Latvijas top 3 noteikti forehandiem, un arī putošana viņam ir ļoti
Ļoti laba. Reizēm vienkārši tā kā pietrūkst līdz uzvarām, tāpēc es nedomāju, ka viņš būtu monstrs. Es liktu pie zvēriem. Ja viņam būtu kaut kādi tituli Latvijas, jā, es varētu ierindot viņu kā monstrs, bet pagaidām nav. Vienmēr ir bijis apkārt, ir ieņēmis godalgotas vietas, īsti nav skaļu uzvaru. Mazliet vēl viņam pietrūkst līdz monstram, bet es noteikti domāju, ka viņš gan tagad trenējās, gan vakar trenējās, gan rītdien trenēsies, un tad tad varētu palikt. Šo sezonu parādīs, cik viņš būs labs. Bet pagaidām ieliksim viņu tā zvērs. Pēdējais mūsu sarakstā, last but not least. Uvis. Sunākslis. Noteikti viens no, vai vienīgais. Kreilis. Jā, kas arī ar viņu. Latvijas čempioni. Uzstāda ļoti labus rezultātus. Piemēram, Latvijas kausa posmā, ja nemaldos, pirmo vietu izcīnīja pirmajā posmā. Cik es saprotu, tas ir Meža parkā, jā? Tas nav Meža parkā. Savā laukumā, jā, Talsos, piemēram. Puts ir, distance ir, tiešām tā kā. Man īstenībā patīk viņa puts. Es domāju, ka viņam pašam nepatīk viņa puts, bet es, kad skatos, man vienmēr fascinē, ka tas ir tas bowlinga puts, kurš iegriežas pašās beigās ļoti stipri. Ar overstable viņš puto vai ko, nevar saprast, bet man ļoti patīk. Man asociējas vienmēr tā kā ar tādu wobbly spinpatu. Viņš tā kā tā wobbly, bet deadly. Viņš, deadly, tieši tā. Pareizi. Nu, kurā līmenī? Es domāju, ka viņš ir zvērs. Ja viņš vēl izcīnītu vēl vienu Latvijas čempionu titulu, tad viņš noteikti būtu monstrs. Jā, vienmēr ir tā kā jāatkārto sniegums. Tu neesi īsts čempions, kamēr tu. Jā, kā Makbets teica. Jā. Viņam pietrūks nedaudz līdz monstram. Nezinu, kur un kā. Bet tad ieliksim kā zvēra. Un rekur mums ir mūsu pirmais līmeņrādis. Ko tu domā par šito? Nezinu, man liekas, ka ir tīri labi sanācis. Jā, tad paldies visiem. Un ja jūs joprojām skatāties šo video, tad liels paldies. Un ja jums patīk šāds formāts, un jūs gribētu redzēt citus līmeņrāžus, tad droši rakstiet komentāros zem šī video un arī apmeklēt mūsu sociālos tīklus un saites, uz kuriem ir pieejamas tur zemāk aprakstā. Jā, un arī mēs esam izveidojuši foršu Discord serveri, kur veidosim mūsu kopienu ar diskusijām, ar jautājumiem un atbildēm par un ap discgolfu. Un, protams, arī discgolfu mīmes. Jā. Tad jā.